Liela soma, daudz nojas un īpaša viesiņa šoreiz pie mums studijā Laura Jansone, labākā Latvijas golferi ceļā uz Olimpiskajām spēlēm Rio. Sveika, Laura. Labvakar. Sveika, Laura. Labvakar. Kur tu dzīvo? Tas ir labs jautājums. Ļoti vienkārši. Ļoti vienkārši, bet tai pašā brīdī sarežģīts. Nu ir ļoti daudz turnīru, tā kā tāda viena patstāvīga vieta grūti izvēlēties. Bet 8 gadus tas ir būtībā lidmašīnā, Amerikā, prom. Kāda ir tagad tava dzīve, ja tā raksturot varbūt 2 teikumos? Mazliet haotiska, bet ļoti aizraujoša. Arī jūs, skatītāji, varat iesaistīties mūsu redījumā, sūtot sev interesējošo jautājumu Laurai, lietojot hashtag sportstudiju, un pēc reklāmas mēs viņai arī uzdosim. Viņa izvēlēsies labāko, un savā īpašumā jūs varēsiet iegūt šo futbola bumu no mūsu atbalstītāja Sportland un Lauras dāvināto golfa vai arī beisbola cepurīti. Vēl viens tikpat vienkāršs jautājums, Lauriņ. Kā varēja sagadīties tā, ka viena meitene Latvijā sāka spēlēt golfu, es precīzi nezinu pirms cik gadiem, bet tas uzreiz vedina uz jautājumu, vai tavu vecāki ir miljonāri, vai viņi tik ļoti mīl golfu, vai kā tas vispār notika? Nē, man liekas, golfam nav īpaši tāda saistība ar miljonārs vai nav miljonārs, bet mans tētis sāka spēlēt, un tam mēs visi bērni tā kā arī iesākām, jo tas bija viņa hobijs. Kas tev paņēma golfā? Kā meiteni var paņemt golfs? Man bija draugi. Cits meitenes, kas arī uzsāk tajā pašā brīdī. Nu, šeit mēs tev redzam jau tādā stopkadru darbībā Eiropas tūrē un arī Amerikas sacensībās. Tagad tu jau sevi vari dēvēt par Latvijas labāko golferi. Cik tāls ir ceļš noiets līdz tam? Ir noiets ļoti tāls, es teiktu. Es biju Amerikā universitātē, izstudēju un spēlēju komandā universitātes. Un tagad es esmu nokļuvusi profesionālā tūrē. Lai skatītājs saprastu, cik tu labi esi. Viņš jāpalielās tagad. Ar ko tevi var salīdzināt? Ko man var salīdzināt? Nu, pagājušajā nedēļā biju 40. No Eiropas labākā. 40. Eiropā, tas gan vareni. Un tas ir tātad Eiropas tūra, es zinu, ka ir nu lielā LPGA tūra, tā ir tā kā pati elita. Ja tas tajā Amerikā. Tā ir elita, pārsvarā Amerikā un dažiem pasaules. Cik spēlētājs ir iekļaujās tajā tūrē spēlē? Apmēram, es teiktu, 200-300 spēlētājs. Un tad Eiropas tūra ir uzreiz nākamais solis? Jā, Eiropas tūra būtu salīdzinām kā nākošais. Un cik spēlētājs šeit iekļaujās Eiropas tūrā? Arī tas pats 200-300. Bet, lai viņā iekļūtu, tev bija labs darbiņš vēl jāpadara. Jā, ir vēl jāpastrādā, lai iekļūtu katrā tūrē. Tieši tā. Parasti to Ameriku salīdzina, protams, ar to naudu, ar to Everest, ka tur viss tas labākais. Ko tu Eiropā var nopelnīt? Eiropā cik? Var nopelnīt, teiksim, ja vienu turnīru vinnē starp 45-75 tūkstošiem. Eiro. Divas ļoti, ļoti skaistas mašīnas. Jā, vienā nedēļā. Mēs šodien ar tevi bijām arī šeit Ozo golfa laukumā, mūsu vienīgajā Latvijas 18 bedrīšu laukumā. Pasakojām tev, kā tu eji savu treniņu, tādu vieglu treniņu, cik es sapratu, un ielūkosimies tavā, nu tāda, teiksim, tādā rutīnā. Kas ir tas grūtākais golfā? Jo tur taču nekā grūta, tā no malas skatoties vai nav. Vai ne? Bumbiņa stāv un tev tik jālsat. Un tu staigā pa lauku. Neviens tev negrūž. Grūtākais laikam ir tā kā, tas, ka tu pats ar sevi tā kā spēlē. Ar laukumu un sevi, nevis ar tieši pretinieku, kas tev ir nolikts blakus. Ir miljonas nianses, tāpēc, jo tas golfs pasaulē viņu spēlē cilvēku līdz 100 gadu vecumam, ka tā interese nepazūd. Visu laiku ir maksimālai mobilizācijai jābūt, nianses ir tik daudz, ka tu visu laiku vari strādāt, bet tīri psiholoģiski vai, nu kas ir tas grūtākais? Nu varbūt tev perfekti sanāk tas sitiens, bet tev viņš jāizpild, nezinu, 1000 reizes katrā treniņā vai, nu, kas ir tās lietas, kas tev besī, varbūt, nu, tas grūtāks jau piespiest. Piespiest. Man patīk trenēties diezgan, tā kā to nav īpaša problēma, bet tieši varbūt tā kā atslāp mazliet tajos turnīros, lai tavs talants nāktu ārā, nevis kaut kāds psiholoģiskās aizspriedumi. Nu šeit mēs redzam tavu treniņu sitot bumbiņu. Kas vēl vajadzīgs? Trenažieru zāle, nezinu, tas pats psihologs. Kas tev ir vajadzīgs, lai tu kļūtu vēl labāk? Jā, abas divas lietas. Es eju uz trenažieru zāli, kas palīdz būt
stiprākai, lokanākai un izturīgākai tās 5 stundas, kad ir jāspēlē. Nu šeit mēs redzam to, ko vienmēr katrs droši vien dižojās, cik tu tālu var aizsist. Kāds ir tavs tas rekords, cik tev tālu tā bumbiņa lido? Tālākais droši vien ir bijis kādi 270 jardi, tādā cietā. Jardi un metri? 260 varbūt. Opa! 250. Ja tu labi spēlē golfu un tik tālu var aizsist, tad jau tev hokejā tur tas šķēliens arī. Tas tāds varētu, būt. Neesmu mēģinājis pēdējā laikā. Kas atšķirt šādā līmenī Eiropas tūrē? Labu spēlētāju no tiešām izcilu, tas, kas regulāri vinnē. Kas ir tā mazā nijāca jūstajā? Arī, es teiktu, pieredze noteikti spēlē lielu lomu, ka tu esi pieredze pie tiem laukumiem, ko mēs katru gadu spēlējam. Nu, to otru lietu droši vien es vēl meklēju. Nav atrast vēl. Cik tev ir izdevies nopelnīt? Pa šogadu, man liekas, kādi 6 tūkstoši varbūt. 6 tūkstoši. Un lai atvaino. Tas ir Eiropas tūrē. Un tad vēl daži simetrs tūrē Amerikā. Ja tu ceļo gandrīz pa visu pasauli, tu sāki agrā rudenī, Jaunzēlandē, Austrālijā, nu, tu pat, es kā saka, neatsit apakaļ to ceļa naudu. No kurienes tev sponsori? Kā tu to visu menedžē? Jā, liela palīdzība ir no tēva un arī no sponsoriem, kas palīdz. Bet tad jau var teikt, ka tas ir bagātnieks sporta veids? No vienas puses jā, bet lai arī ceļot uz turnīriem, jebkurā sporta veidā tev būs tās izmaksas. Tādā ikdienas hobija līmenī, laikam jau dārgākais, tomēr, lai cik triviāli tas neizklausītos ir, hobija līmenī tas ir laiks. Nu, jā, daudz laika aizņem tieši tā. Un ne katrs var atļauties 5 stundas izbrīvēt. Nu, lūk, mēs sestdien bijām ļoti skaistā pasākumā. Filmējām, apskatījām, mēs arī tu to organizēju kopā ar savu tēti, arī ar Ozo Golf klubu. Lauris Jansonis, ceļa turnīrs uz Rio olimpiskajām spēlēm, kur cilvēki piedalījās, Latvijas amatieri, un tā var teikt, visa dalības nauda tika ziedota kasītē, kas tev palīdzētu braukt uz Rio olimpiskajām spēlēm. Šeit mēs redzam Kasparu Daugaviņu. Viņš arī spēlēja turnīrā, un viņam ir diezgan ļoti labi panākumi. Un tu, es zinu, esi redzējis viņu darbībā, kas viņam trūks, lai kļūtu vēl labākam. Nu, zinu, laikam sisti tik pat tāds, viņš nūjas met. Kas ar tādu nūjām? Tā bomba, viņš vien nūja ilgadājuši, laikam, ezerā ir pēdējā turnīra. Tāds baumas bija, ka pēc dažiem sliktiem sitieniem arī nūjas aizlido. Un šajā pasākumā arī Kaspars Daugaviņš izsolīja savu spēļu krēklu, un cilvēki var šo naudiņu, kas tika iegūta. Kopējā kasītē sakrita 11 tūkstoši. Kā tev šī naudiņa palīdzēs un cik tam laikam tev pietiek? Tad šī naudiņa tieši arī palīdzēs visiem ceļa izdevumiem, treneru izdevumiem un visam tam. Mēs redzam, tūlīt arī aplūkosim tās gada izmaksas, jo tās ir ievērojams 37 tūkstoši eiro, lai braukātu pa turnīriem, un mēs arī esam salīdzinājuši tas, kad ir viena tūra Eiropā, un otra, kā mazāka ranga sacensībās ceļoja uz ASV. Kad ir tā atelpa? Šonedēļ ir atelpa, un vēl nākošu nedēļu. Kā ir ar tiem atbalstītājiem? Bez taviem vecākiem, kā tu teici? Vai Latvija tev palīdz? Bet jūti, ka Latvijai to esi vajadzīgi? Tā ļoti nē. Viņi palīdzēja. Viņi apmaksāja vienu turnīru no šiem 25 apmēram turnīriem. Tā ka nevar teikt, ka galīgi neatbalsta, bet nav tā, ka ļoti jūti. Kam jānotiek, lai tu aizbrauki uz olimpiskajām spēlēm? Kas tev jāizdara, lai tu tur būtu? Lai mēs es varu, pēc gāda pasaules labākās 60, nevis labākās, bet 60. Tur ir liels kritērijs, jo tur 4 no 1 valsts tikai var spēlēt. Liela matemātika. Spēļu, varbūt tev priekšā ir 100 amerikānietis, no kurām tikai 4 varēs piedalīties. Bet optimistiskākais scenārijs, un tas varbūt netik labais? Optimistiskākais ir, es jūtu, ka es tikšu. Man ir tieši tā saziedot
ļoti daudz naudas, lai es brauktu uz tiem turnīriem. Un, ja es tajos turnīros labi nospēlēju, tad man ir pietiekošais punktu skaits, lai es tiktu uz olimpiādu. Tavs brālis laikam var sapņot, cik vien grib, bet uz olimpiādu netiks. Mēs laižam nākamo video. Tavs brālis ir Nils Jansons. Varbūt tagad daudzi ar izbrīnītām acīm šos kadrus redzēs, bet arī nešaubīgi Latvijas labākais inline slidotājs. Jautājums ir, ko tu domā par viņu šo nodarbošanos. Varbūt, un ko viņš domā, ko viņš saka par tavējo faktiski profesionālo nodarbu? Nu, priekš manis tas ir pārāk aizraujoši, teiksim tā, ko viņš dara. Es pamēģināju, ka bija maziņa, bet uzreiz pateicu, ka nē, tas nebūs priekš manis. Un viņš līdzīgi arī pamēģināja golfu, kad bija maziņš, es teicu, ka bišķiņ palēm. Klausies, man ir jautājums par to jūsu ģimeni kā tādu. Divi bērni sasniegt, nu, priekš Latvijas tā ir virsotne, kur jūs esat. Netipiskos sporta veidos. Tad brīv domāšana, darīt to, kas pašam patīk, nevis to pašu, ko vispārīja, ko kaimiņš vai vairums Latvijas. Laikam, ka jā. Nebija tā kaut kāda, kas ir Latvijā ierastie sporta, kad jāiet obligāti uz to vienkārši, kas pašam iepatikās, vecāki ļauj to arī darīt. Tā. Nu, golfs ir arī tāda, nu, kā es teiktu, tāda estētiska, vispirms, baudīšana, un arī, nu, es pat teiktu, kad golfa biznesu mēs apskatījāmies, kad veido pārdotie apģērbi. Tas ir vislielākais biznesa, ne jau tās bumbiņas, bet, nu, kā ir ar tavu modi? Mana modi? Es arī piedomāju pie tā, jā, lai labi izstītos. Par modi ir skaidrs, bet rādam nākamo sižetu un arī tiem dārgakmeņi. Nu, var meitenēm būt ausīs, bet kāpēc viņi ir jāliek uz tās zālītes? To sauc pa bumbiņu marķieriem. Lai nebūtu kādam citam spēlētājam tā bumbiņa pa ceļam, kad viņš ripina uz bedrīti, tad noliek tādu marķierītu. Mans gadās būtu tāda tā dimantiņa un tad noņem nos bumbiņu. Vai meitenes pārējais arī izceļās savā veidā ar šādiem marķieriem? Jā, katram ir savādāks. Tur pīlītas, zaķīši. Nu, mums arī vēl viens video, kur nūju uzgaļi ir tā kā plīši, lācīši, tev ir pat tamborēts. Tas ir tā kā no bērnību. Mēs studiju arī šeit redzam alnīcu vai kas mums te ir. Jā, tas tā kā ciemos. Bērnību lietiņas? Nē, tās nav manas bērnību spēļmantiņas. Tās ir speciāls tādas micītes, ko uzliek uz lielajām nūjām, lai viņas viena pret otru nesitās un nesabojājās. Bet tā arī savu veidu kaut kādu mājiticību? Citiem ir, jā. Man vienkārši man patīk, kā viņas iztījās un es paņēmu šitās. Ir vajadzīga pašpārliecinātība, labā nozīmē pārliecība par sevi, lai iziet laukumā ar adītu vai tamborēt tādu berķi. Tu būtiski atšķiries no pārējiem. Un, protams, tu esi profesionāli un tev jāspēj par sevi pastāvēt, jābūt tajā pārliecībai, bet pirmo reizi izejot laukumā. Nedomā, ko tā pārējās skatījās, tā pilnīgi vienalga, vai ne? Katram ir kaut kādas dīvainas mantiņas, tā kā to nav problēma par pašpārliecinātību. Tu jau pašā raidījuma sākumā ieminējies par to, ka tu biji augstskola Amerikā un tev ir izglītība. Un mēs parādīsim grafiku, ka jūs neesat daudz meitenes, kas to ceļu ir aizlauzušas līdz turienē. Un tu biji pirmā, kas parādīja to ceļu. Vēl ir Kristu Māra puisītes, kas Māra jau ir tā kā noslēgusi savu profesionālā golferis karjeru, bet kāda ir tava profesija? Ko tu esi tur izmācījusies un kas tu vari būt tagad? Teorētiski es varu būt interjera dizaineri. Teorētiski vai tu arī kaut ko dari savam priekam? Nu jā, ģimenei kaut ko. Ja mamma vienmēr prasīja vai kādu sienu nokrāsot, tad viņa obligāti man pirmajai paprast kādā krāsā. Nu labi, bet tad tas plašākais jautājums varētu būt cilvēkam, kurš domā, kur lai es trenēties savu bērnu vai pirmoreiz uzsit pa bumbiņu viņam patīk. Cik labam ir jābūt latvietim, bērnam vai jaunietim, nu jau golferim, lai viņš varētu tikt pie ASV stipendijas un tur, pateicoties savām golfa prasmēm, par velti iegūtu ļoti labu izglītību. Cik labam? Vai tas ir izdarāms Latvijā? Nu, tas acīm redzot ir izdarāms. Viena, divas, trīs vai trīs? Zēniem tas ir nedaudz grūtāk, jo viņiem konkurence lielāka. Meitenēm ir nedaudz vieglāk. Man, piemēram, bija handikaps plus viens vai plus divi, kad es aizgāju uz universitāti. Bet es teiktu, meitenēm apmēram, ja viņas spēlē plus trīs, plus pieci laukumu, proti laukumu pāru, tad viņām ir varētu atrast skolu. Tev vajag vidējiem skatītājiem pilnīgi ķīmija, augstākā matemātika. Es tā apmēram nojaušu, ko tas nozīmē, bet tas ir izdarāms. Jā, nav jābūt izcilam. Jā. No būtībā, ja tu Latvijā esi top 3, tu vari doties zemē. Jā. Lauri Jansone, mēs turpināsim pēc reklāmas pauzes Twitter jautājumu un pēc tam bumba un arī cepurīt no
Lauras, jūs īpašumā, ja jūs jautājums būs visspicākais. Sporta studija aizbrauca uz sacensībām. Tur mūsu stāsta varonis salauza kāju. Nācās braukt uz slimnīcu. Jevgeņijs Aleksejevs – optimists un cīnītājs. Visiem bērni. Tas nav nekas tik traks. Latvijas labākā golfere Laura Jansone pie mums studijā. Mēs ķeramies Twitter jautājumiem. Dāvis jautā, vai kādreiz ir izsis kāds loks vai sadauzīs kaut kas ar golfa bumbiņu? Tik traki nav bijis. Ir iesis pa logu, bet nav sadauzīts. Patriks Gabriels jautā, vai golfa spēles laikā uz laukumu tiek izmantoti aizliegtie paņēmieni? Vai kas varētu būt tāds aizliegts paņēmiens? Noklapoties, ka tas sāncens sita vai? Parasti mēģina nelietot. Tev ir kaut kāds triks? Nav. Mārtiņš jautā, vai golferim no Latvijas ir reāli sasniegt tādu līmeni tā kā Taigaram Budam vai Lidijai Ko? Jā. Pierādīšu. Pierādīšu. Ok. Cik svarīgi ir fiziskā kondīcija golfā? Vai tu ievēro diētas, trenažieru zāles, proteīnus lieto, kādu pārtiku lieto Agnes Cets jautā? Ir svarīgi, bet noteikti netik svarīgi kā varbūt kādā aktīvākā sportā. Niklaus jautā, vai es kādreiz iesitos ļoti tālu sitienu tieši bedrītē? Jā, tālāk es bijis no apmēram 160 metriem. Kristaps jautā, vai es golfā kādreiz apspēlēju Sandu Ozoliņu? Es neesmu tieši spēlējis pret viņu. Bet vajadzētu sarunāt. Jā. Vai augums ir svarīgs golfā? Varbūt kaut kāda priešrocības ņemot vērā augumu? Garāk spēlētāji parasti var aizsist tālāk, jo viņiem garāks rokas un lielāks tas vēziens. Bet spēlē pilnīgi dažādi izmēri. Kristaps. Jo nūjas ir dažādi garumi, jā, un tad arī... Jā. Inventāru var pielāgot. Kristaps jautā, kādēļ golfā tiek lietots cimts? Tas, lai neizslīdētu nūji no rokas. Kurš ir pats augstākais? Es domāju, tā ir domāts nevis augstākais, kā Dāvis Bogdānovs jautā tavs tituls, un lai izdodas veiksmi veselību, un tad jau viss būs okidoki. Bet kas ir tavuprāt pašai pats lielākais sasniegums? Tieši tiks šajā tūrē Eiropā. Jānis jautā, vai krokodili un cita meža zvēra ir bieži parādība golfa laukumā? Jā, ir. Ko tu esi redzējis? Kas ir tāds? Man bailīgākais bija krokodils Amerikā. Aligators, laikam, kā viņi sauc. Vai iespējams trenēties golfā ar maz līdzekļiem? Girds jautā. Jā, tik cik var uz treniņu laukumu aiziet, nopirkt spainīt ar bumbiņām un tur var sist. Cik tas ir apmēram? Jāks, 2 eiro varbūt spainīts. Oh, varbūt, jā. Kāds puisis jautā. Laura, kur ir smukāk puiši, Latvijā vai ASV? Jo mēs teikt, ka Latvijā ir viskaistākās meitenes. Nu, man grūti atbildēt. Mans puisi no ASV. Bet viņš Latvijas nesaprota, ka es varu teikt, ja ko tagad laikam. Bet tad tagad iznāk tā, ka latviešu puišiem uz tevīm vairs nav variantu. Gradzēns rokā nav, bet... Skaidrs. Vai nācies spēlēt par sniegu golfu un vai tādā gadījumā bumbiņa ir citā krāsā? Kaspars Rolovs jautā. Jā, esmu spēlējis sniegā. Bija citā krāsā, bet vienalga grūta, kad iekrīt tādā dziļā sniegā, tad neredz. Tā ir arī tā golfa filozofija, ka jāspēlē jebkādos laika apstākļos. Nu labi, sniegā varbūt sniegā varbūt ekstrēmi, nē, bet... un ja ir zibens, tad nevar spēlēt. Mums kāda dāma jautāja, vai tie īsie svārciņi ir obligāta prasība un ko dara tantes gados? Nav obligāti jābūt tik īsiem, bet varbūt garāki. Tants gados parasti bišķiņ garāks uzvalki. Okay. Vai tev ir selfijas ar Taigeru, Niksī jautā? Nav. Turos pa gabalu no Taigera. Kāpēc jautās par viņu pa gabalu? Viņam tur tādas apšaubāmas situācijas parasti ar blondām meitenēm. Nu, tagad gan uzdāviņš. Kam tiek tava golfa cepurīte un arī futbola bumba no mūsu atbalstītāja Sportlanda? Kurš bija tavuprāt tas spicākais jautājums? Varbūt pa īsajiem svārciņiem, kas dāmām gados jādara. Atatikām cauri. Bet mēs gan vēl pa nopietno. Pirms noslēdzot tavu sarunu, latviešu golferi, kas pasaules līmenī ir reāli sasniedzams? Tev, puisītei?
Nav nekādi tur griezti nolikti, ko var sasniegt. Ja trenējās un kāpju uz augšu, man ir progress katru gadu bijis, ka uz augšu. Tavs galvenais mērķis? Mans galvenais mērķis. Kad tu apstāsies? Kad es apstāšos? Nākošais tāds galvenais mērķis ir spēlēt olimpiādē. Tas nav tāds pilnīgi sapnis, nesasniedzams, vai tev ir sistēma un plāns, kā to paveikt? Man liekas, ir sasniedzams. To arī tev novēlu. Turies pie tā un tiksimies jau, es domāju, nākamreiz tieši pēc gada olimpiādē. Tā kā paldies, ka tā atnāca. Paldies, Laura, ka atnāca. Mēs turpināsim raidījumu ar...